svaigs gaiss un labs mikroklimats telpā. Atrisinājums ātrs un vienkāršs. Meklē Vensis. Mūsu uzņēmums nodarbojas ar ventilācijas jautājumiem. Ēkām, kuras tika projektētas kādreiz kā dabiskā ventilācija, kas nodrošināja svaigu gaisa pieplūdu un noplūdu. Tanī laikā nebija blīva loga kā mūsdienās. Un tā kā nomainot šos logus, tiek pārtraukta gaisa pieplūda, kad viņi ir aizvērtā stāvoklī apkuras sezonā, līdz to nedarbojas ventilācija, paaugstinās CO2, mitrums un tā tālāk. Mūsu klienti ir gan parastie iedzīvotāji, otrkārt būvniecības firmas, kas nodarbojas ar ēku atjaunošanas projektiem. Protams, arī kompānijas, kas ražo logus, viņi arī piedāvā saviem logiem jau uzreiz aprīkot ar mūsu sistēmām. Mēs īpaši vēlamies izcelt to, ka mūsu sistēmas var uzstādīt ļoti vienkārši. Katrs pats vajag tikai divas lietas. Nazi, ar ko izgriezt blīvējumu, un skrūvgriezi, ar ko pieskrūvēt skrūvus. Un jūs varat pats uzstādīt šo sistēmu un ar maziem ieguldījumiem atrisināt ļoti lielas problēmas, nodrošināt savā mājoklī, lai jūsu dabiskā ventilācija atkal turpinātu darboties. Līdz ar to, kad Vensis jūs varat uzstādīt katrs pats, tad jums nav jātērē lieka līdzekļi izsaucot speciālistus. Labākais risinājums Vensis ir arī dēļ tā, kad viņš ir aprīkots ar M5 klases filtru, kas aiztur gan sodrējus, gan pūtekļus, gan arī pavasaros ziedputekšņus. Nodrošina kontrolēt svaigu gaisa pieplūdu, nevis, kad atverot logu, ir nekontrolēta svaigu gaisa pieplūdu, troksnes, pūtekļi, caurvējuši, siltuma zudumi. Mēs netaisam nekur caurums, nevajag ne urpšanu, ne frēzēšanu, vienkārši izgriežot daļu blīvējumu, mēs uzstādām vienu kaseti ar filtru, otru kaseti ar vārstu, logs ir aizvērts, jūs esat drošībā un jums svaigs gaiss ieplūst telpā. Ļoti svarīgi gan jūsu pašu veselībai, gan jūsu tuvinieku veselībai parūpēties, lai telpā būtu vienmēr svaigs gaiss.